Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 7. Nodaļā. No turienes Jēzus aizgāja uz Tīras apvidu. Iegājis kādā namā, viņš negribēja, ka to kāds uzzinātu, bet nevarēja palikt apslēpts, jo kāda sieviete, kuras meitiņai bija nešķīsts gars, izdzirdus par viņu, tūlīt nāca un krita pie viņa kājām. Šī sieviete bija grieķiete no Sīrijas feniķiešu dzimtas un lūdza Jēzu, lai viņš izdzen dēmonu no viņas meitas. Un viņš tai sacīja, ļauj, lai vispirms bērni tiek pabaroti, jo nav labi atņemt maizi bērniem un nomest sunīšiem. Bet viņa tam atbildēja, jā, gan kungs, bet sunīši zem galda ēd no bērnu druskām. Tad viņš tai sacīja, šo vārdu dēļ ej, dēmons ir izgājis no tavas meitas. Savās mājās nogājusi, viņa atrada meiteni gultā mierīgi guļam, un dēmons no viņas bija izgājis. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam svētī mūsu Tava vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Ja jums ir gadījies atvērt grāmatu Emīls un Bervīnas zēni, tad varbūt atceraties, ka tās sākumā ir nevis stāsts par Emīlu Tišbeinu tumšzilajā svētdienas uzvalkā, arī ne par viņa māti, frizieri, Tišbeina kundze, pat ne par vilciena kupeju, kurā Emīls brauks uz Berlīnu, lai izkāptu Fridrihštrāses stacijā. Arī ne par kungu stīvajā platmulē, kurš kopā ar Emīlu sēdēja kupejā un nozaga viņam naudu, un arī ne par Emīla māsīcu ponī Cepurīti vai zēnu ar autotauri Gustavu, kurš kopā ar vēl 100 saviem draugiem palīdzēja Emīlam noķert zagu. Grāmata sākas ar pavisam ko citu. Un sākumā tur vēl nevar īsti saprast, par ko grāmata vispār būs. Un varbūt tā tas ir katrā labā sākumā. Jo, ja jau sākumā ir zināms, kas būs, tas jau nav sākums, tās ir beigas. Jo tikai beigās viss ir zināms. Tā kā, ziniet, tad, kad viss ir zināms, tad tās ir beigas. Ja kāds saka, ka viņam no viss ir skaidrs, tad, ziniet, nekā laba tur vairs nebūs. Nekā jauna. Tad tikai ar godu jāpieliek punkts. Emīls un Bervīna zēni sākas ar stāstu, kurā rakstnieks saka, ka viņš esot gribējis rakstīt pavisam citu grāmatu. Par tīģeriem, kas aiz bailēm kvabinātu zobus, un dateļpalmās grabinātos kokosriekst, un par mazu melnbaltu cilvēku ēdāju meiteni, kas peld pāri klusajam okeānam uz San Francisco, lai iegādātos zobu birsti, nu vienvārds atgod pilnīgs sviests. Jo rakstniekam kāds bija pateicis, ka šādu sviestu bērni labprāt lasot. Un tad arī rakstnieks mēģināja censties to uzrakstīt. Es nezinu, vai bērniem patīk lasīt šādas vai citādākas sviestus, taču uzrakstīt tādas ir ļoti grūti, jo ir jārakst par to, ko tu pats neesi piedzīvojis, par vietām, kur tu neesi bijis, un kādam tas izdodās gluži ticami, bet citiem nepārāk. Un izskatījās, ka arī Emīls un Bervīna zēni rakstniekam arī nepārāk. Jo viņš nespēja šo klusā okeāna stāstu uzrakstīt līdz galam, sižets sabruka, doma beidzās, nebija vairs ko teikt. Un sarakstīto lapu kaudzi rakstnieks nevis sūtīja uz izdevniecību, bet gan paliks zem galda kājām, lai tās neļodzītos. Un tā kā rakstniekam vairs nebija īsti ko darīt, viņš aizgāja uz kafejnīcu, lai pažēlotos, par šo savu traģēdiju viesmīlim. Es nezinu, vai jūs zināt, ko nozīmē šis vārds viesmīlis. Tā agrāk sauc cilvēkus, kuri kafejnīcā vai restorānā apkalpo apmeklētājus, atnes ēdienkartes, pagatavotos ēdienus, pēc tam rēķin un tam līdzīgi. Nu, šodien mēs viņus saucam par oficiantiem. Taču angļu valodā šajā vārdā oficiants sauc cilvēkus,
parasti mācītājus un priesterus, kuri vada reliģiskas ceremonijas. Nu, tā kā savā ziņā arī šī ir reliģiska ceremonija, izrādās oficianti patiesībā, esam mēs abi. Bet vārds viesmīlis ir īsts latviešu vārds un nozīmē viesu mīlētājs, viesmīlīgs cilvēks. Un tā kā evaņģēlijs mūs ir aicinājis būt viesmīlīgiem, jo tā mēs varot paši to nezinot savā vidū uzņemt eņģeļus vai kaut kā tā viesmīļu savukārt esam mēs visi. Nu redz, cik tālu var nonākt. Mēs abi oficianti, bet jūs viesmīļi. Tātad rakstnieks savu nelaimi ar neuzrakstīto grāmatu izstāstīja kafejnīcas oficiantam, kurš arī pajautāja, vai tad arī pats rakstnieks kaut reiz mūžā ir bijis Klusajā okeānā, San Francisco, Austrālijā. Nē, rakstnieks nav bijis gan. Tad viesmīlis patiešām izbrīnījās un jautāja, bet kā tad var rakstīt par to, ko tu nepazīsti un ko tu neesi redzējis? Bet kā jau teica, tā darot gandrīz visi rakstnieki. Un viesmīlis no sirds ieteica beigt censties rakstīt to, ko tu nepazīsti, un rakstīt tikai par to, ko es redzējis un piedzīvojis. Un šī padoma dēļ Emīls un Bervīna zēna rakstnieks negribēja būt vairs tāds kā gandrīz visi, un viņš izvēlējās rakstīt par lietām, kuras viņš ir redzējis un pazīst. Viņš aizgāja mājās, apsēdās pie rakstām galda, taču neviena tāda lieta, kuru viņš pazīst, viņam nenāca prātā. Viņš skatījās ārā pa logu, centās ieraudzīt kādus notikumus, par ko rakstīt, bet neredzēja. Viņš pat atvēra logu, vai varētu šo notikumu sadzirdēt, taču neviens notikums nenotika. Tad viņš aizvēra logu un 53 reizes apskrēja apkārt galdam, bet arī tas nelīdzēja. Beidzot, viņš novikās visā garumā uz grīdas un pavadīja laiku dziļās pārdomās. Varbūt jūs zinat, ka guļot garšļaugas istabā uz grīdas, pasauli iegūst pavisam citādāk izskatu. Tad redz krēslu kājas, putekļus, čības, vadus un visu to, kas zem divāniem un skapjiem. Kādreiz ir ļoti noderīgi paskatīties uz visu no kādas citas perspektīvas, nevis no augšas, bet no apakšas. Un tā guļot un raugoties uz galda kāju, pie rakstnieka arī atnāca notikums par Emīlu, Tišbeinu, jo Tišbeins, tulkojumā no vācu valodas arī nozīmē galda kāja. Nu jā, arī tāds var būt uzvārds – galda kājas. Es nezinu, vai arī pie mums ir kāds ar šādu uzvārdu, bet viss var būt. Kaut gan Google's nekā tādu neatradu. Galva kāja ir, bet galda kāja nav. Un tā dzima stāsts no dzīves. Par Emīlu, kurš dodas uz Berlīnu pie savas vecmāmiņas, bet kuru ceļa apzoga, un par to, kā viņš un viņa draugi noķer zagli, ka tas bankā centās tikt vaļā no nozagtās naudas, samainot to sīkāk. Vislabākās domas pie mums atnāk tad, kad mēs pamainam perspektīvu, paskatāmies uz visu no citas puses. Iedomājieties, kāda izskatītos mūsu baznīca, ja mēs uz to palūkotos no apakšas, no zemes. Tur mēs redzētu ne tikai mūsu baznīcas pamatus, bet arī simtkājus un galvkājus un varbūt pat kādu galdkāju, kas ir pilnīgi droši. Bet cits starpā tieši no apakšas uz visu palūkoties ir vislabāk. Jo tad tu redzi pamatus. Tu redzi, kas ir visam pamatā un kas ir ar tiem pamatiem, cik tie izturīgi, no kā tie sastāv. Pie kam pati Bībele mūsu pamatu pamats arī sākas ar divām perspektīvām, diviem skatījumiem, diviem viedokļiem uz vienu lietu, uz pasaules radīšanu. Un ja mēs atceramies šodien dzirdēto notikumu ar Jēzu un sievieti, kura prasīja Jēzumu, lai viņš dziedina viņas meitu, tad varbūt atcerieties, ka no sākuma Jēzus to negribēja darīt. Viņa lūdza Jēzu, lai viņš izdzen dēmonu no viņas meitas, un viņš tai sacīja, ļauj, lai vispirms bērni tiek pabaroti, jo nav labi atņemt maizi bērniem un nomest sunīšiem. Bet viņa tam atbildēja, jā, gan kungs, bet sunīši zem galda ēd no bērnu druskām. Tad viņš tai sacīja,
šo vārdu dēļ ej, dēmons ir izgājis no tavas meitas. Jēzum no sākuma bija savu skaidrs viedoklis par to visu. Tomēr sīvieta neatvaidās un strīdējās pretī un lika Jēzum uz visu to paskatīties no citas perspektīvas. Un Jēzus paskatījās. Viņš nebija ietiepīgs auša, kurš vienmēr visu zina labāk. Un kad viņš paskatījās no citas puses, kad viņš paskatījās tā, kā skatījās šī sieviete, Jēzus mainīja savas domas, un sievietes meita tap vesela. Varbūt tiešām ir tā, ka tad, kad mēs uzdrošinamies paskatīties uz visu no citas puses un arī mainīt savas domas, daudz kas kļūst vesels mūsos un ap mums. Un varbūt tiešām mums ir jāsāk beidzot mācīties no Jēzus tas, ka arī viņš mācījās. Viņš neieradās pasaulē kā tāds gudrinieks, kuram jau pašā sākumā viss ir skaidrs. Jēzus mācījās no pasaules, no cilvēkiem, no Dieva, arī no šīs sievietes. Mācījās un mainījās, auga un kļuva gudrāks, līdz apguva to, ko vēl nebija sapratis, atklājis un aptvēris. Tāpat kā šis rakstnieks. Jo tikai tad, kad mēs esam atvērti pārmaiņām un gribam ko jaunu saprast un iemācīties, tikai tad, kad neturamies kā ietiepīgi aušas tikai pie tā, ko zinām, tikai tad pasaulē var dzimt, kas patiesi labs. Tātad vairāk pagulēt uz grīdas, ļauties dziļām pārdomām, skatīties uz visu no citas puses, no citas perspektīvas un klusi vērot to, kas pamazām ienāk mums prātā. Un neizbiedēt to, jo ar domām un atmiņām, kas mums tuvojās, ir kā ar noklīdušiem sunīšiem. Ja straujāk pakustās vai tiem uzsauc vai arī grib tos nogvāstīt, viņa žvīgs ir prom. Un tad var nosirmot, iekams viņa atkal udrīkstas tuvoties. Un rakstīt un stāstīt citiem tikai to, ko pats es piedzīvojis un redzējis. Tas ir visinteresantākais. Un nebaidīties piedzīvot un redzēt, būt atvērtiem tiem piedzīvojumiem, kas vēl tikai būs. Lūk, to mēs arī novēlam mūsu svētdienas skolas skolotājiem un arī bērniem. Un vai tas viss izdotos vēl labāk, tad mēs gribētu aicināt pēc mūzikas nākamās dziesmas laikā mūsu skolotājs piecelties un atnākt līdz altārim, lai viņi saņemtu savam darbam un kalpošanai Dieva svētību. Svētību veidot un radīt arī katram pašam savu stāstu. No tā visa, ko viņi jau zina un vēl uzzinās, no visiem šiem mazajiem klucīšiem, ar ko ir pilni mūsu svētie raksti. Bet nekāda plāna nav, un neviens klucīts nedrīkst palikt pāri. Tas nav viegli, tas ir izaicinājums, tāpēc tam vajag svētību, bet atzīmes par to liktas netiks. Ne skolotājiem, ne bērniem. Paldies Dievam. Āmen.